Pērnās sezonas čempioniem Spartakam sastāvā liela izmaiņa nav. Klāt nākuši trīs futbolisti – vārtsargs Jevgeņijs Nerugals, aizsargs Klavs Bauliņš un pussargs Edgars Vardanjāns. Īsts skaidrības nav par to, kurš būs Spartaka treneris. Šodien komandu vadīja Aleksandrs Kolinko. Jelgavai izmaiņas plašākas – komandu tagad vada Moldavs Aleksandru Kurtijans. Virkni līderi devušies prom, bet ir arī vērā ņemam papildinājumu. Piemēram, malējais aizsargs Alans Siņeļņikovs, kurš pērno sezonu aizvadīja Ventspilī. Man personīgi, es domāju, arī visiem pāriem ļoti liels prieks, ka viņš piekrita nākt uz Jelgavu. Viņš ir tikai milzīgs papildinājums, to arī varēja redzēt, viņa kvalitāte un viss. Milzīgs prieks, tad skatīsimies sezonā, gan jau vēl jau vairāk tas viss paspīdēs. Šīs dienas spēle lieliski sāk Jelgava. Vairāk ātra pretuzbrukuma netika realizēta, bet pēc Siņeļņikova piespēles soda laukumā pirmos vārtus spēlēja guva igauņu uzbrucējs Kevins Kauberts. Otrajā puslaikā vairāk uzbruka Spartaks, tomēr labākas vārdu gūšanas iespējas bija Jelgavai. Bīstamāko no tām izniekoja amerikānis Trevis Bowens. Los Angeles Galaxy audzēknis Jelgavai pievienojies uz pārbaudes laiku. Laikam uzbrucējs, cik es noprotu, vēl pārāk ar kaut ko teikt, jo pirmā spēle kā nekā man personīgi viņš iepatikās. Tāds interesants, tā kā nezinu, skatīsimies. Galgalā jūrmalniekiem atspēlēties tā arī neizdevās, līdz ar to Jelgavai uzvar ar 1-0.